Valdība otrdien nolēma Viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministrijai varam piešķirt finansējumu, kas nepārsniedz 22.861.795 eiro, lai nodrošinātu nepārtrauktu pašvaldību izdevumu sniegšanu no 2023. gada decembra līdz 2024. gada novembrim, kas pašvaldībām rodas nodrošinot atbalstu Ukrainas iedzīvotājiem. Līdzekļi varam piešķirti no gadskārtējā valsts budžeta izpildes procesā pārdalāmā finansējuma. Tie paredzēti, lai sektu izdevumus, kas pašvaldībām radušies nodrošinot atbalstu Ukrainas civiliedzīvotājiem, tai skaitā izmitināšanas un ēdināšanas nodrošināšanai, primārā atbalsta sniegšanai, kā arī atlīdzībai fiziskām un juridiskām personām par Ukrainas civiliedzīvotāju izmitināšanu un pašvaldībām uzlabojumu veikšanai pašvaldību ēkās, sociālā atbalsta nodrošināšanai, izglītības nodrošināšanai, pārvaldes pakalpojumu pieteikšanas atbalstam, vienotu valsts un pašvaldību sniegtā atbalsta ar koordinācijas punktu darbības nodrošināšanai. Varam norāda, ka izdevumi, kas pašvaldībām radušies 2024. gada jūnijā, nodrošinot atbalstu Ukrainas civiliedzīvotājiem, uz šo brīdi nav zināmi. Latvijas 4 lielāko banku klientiem pašiem apstiprinot maksājumus šogad 7 mēnešos izkrāpti kopumā 10 miljoni eiro, liecina Finanšu nozares asociācijas publiskotie dati. Kopumā šī gada 7 mēnešos novērsti 3148 telefonu krāpšanas gadījumi, pasargājot 3,3 miljonus eiro, taču realizēts 3001 gadījums izkrāpjot 6,1 miljonu eiro. Jūlijā registrēts zemākais telefonu krāpšanas gadījumu skaits kopš pagājušā gada augusta – 268 gadījumi. Bankām visbiežāk iedzīvotājus izdodas pasargāt no viltus investīciju piedāvājumiem. Kopš šī gada sākuma novērsti 5934 krāpniecības mēģinājumi, pasargājot 3,7 miljonus eiro. Īstenoto investīciju krāpšanas gadījumu skaits sasniedzis 1854, izkrāpjot 3,1 miljonu eiro. Finanšu nozares asociācija atgādina, ka krāpnieki melo ļoti prasmīgi un nereti iejūtas banku pārstāvju, policijas, pasta un valsts iestāžu darbinieku lomās, zvanot, sūtot īziņas, e-pastus, jau arī izmantojot mākslīgo intelektu, aicinot uz tūlītēju rīcību, norādot, ka tas ir ļoti svarīgi un neatliekami. Krāpnieki potenciāliem upurim rada satraukumu un baiļu sajūtu, maldinot, ka ja nerīkosies tūlīt, tiks izkrāpta visa nauda. Šaubu gadījumos Finanšu nozares asociācija aicina sazināties ar attiecīgo iestādi vai banku, kuras darbinieku krāpnieks tēlo, izmantojot tikai oficiālo kontaktinformāciju vai sazināties ar kādu no tuviniekiem. Šodien ir cietokšņa dzimšanas diena. Šajā dienā pirms 214 gadiem tika apstiprināts inženiera Iegora Hekeļa izstrādātais Dinaburgas cietokšņa celtniecības plāns. Par godu šim svarīgajam cietokšņa dzīves notikumam 24. augustā 11.30 no rīta notiks Nikolai Vārtu svinīgā atvēršanas ceremonija, tiks pacelts Dinaburgas cietokšņa vēsturiskais karogs, kā arī notiks pusdienlaika signāla lielgabala šāviens. Ne Oktoberfest, bet kaut kas ļoti līdzīgs. Daugavpilī pirmo reizi norisinājās Alus festivāls, kas Andreja Pumpura skvērā pulcēja lielu cilvēku skaitu, un tāpēc, ka bija uz ko skatīties. Sāksim ar to, ka tika prezentētas dažādas Latvijas alus darītavas, kuras piedāvāja savu dabīgo produktu, un ne tikai alu, bet arī kvasu. Savukārt vietējie saimnieki no Daugavpils Latviešu biedrības, Šmakaukas muzeja un turisma centra apmeklētājus cienāja ar dažādām uzkodām. Aicinām pilsētniekus un ciemiņus arī uzrakstīt savas ģimenes receptes, lai varbūt nākamajā gadā mēs arī varētu kaut ko sagatavot, izmantojot šīs receptes, ko ir uzrakstījuši šī festivāla dalībnieki. Mēs arī esam padomājuši arī par bērniem, un tāpēc mēs arī savā cienestā esam piedāvājuši arī gan saldās maizītes, gan arī rozītes, un tur ir putra, ko var pagaršot, jā, un tāpat arī citas atrakcijas, nu, lai vecāki varētu arī līdzi ņemt uz parku bērnus, un lai tas viss būtu kā jauka ģimenes atpūta. Atsevišķa ēdienkarte bija sagatavota arī mazajiem svētku apmeklētājiem, kuriem tika piedāvātas saldās maizītes, cepumi ar sieru, rozītes. Starp citu, pēdējās tika ceptas tieši skatītāju acu priekšā.
Tā ir rozīte, mūsu latviešu rozīte. Mīkla, glāze ūdens, 4 olas, 150 gramu šņava un milti. Un garšīgi? Varat pagaršot un izsēt paši. Nemazāku viesu interesi piesaistīja uzceltā telts ar vietējo saimnieku ražotu alu. Pilnā spēkā darbojās Krāslavas novada alus meistars Arķums Gekišs. Viņa dzēriens ar zīmolu Brūzis Murza izpelnījās lielu popularitāti apmeklētāju vidū. Kāds ir viņa noslēpums? Es savā ražotnē ražoju eila tipa alus. Šodien ir 3 pieejami – gaišais, sarkanais un apa. Tas ir apiņotais amerikāņu eils. Un arī kvas, jā, tā ka visādām gaumēm alus katram garšo savādāks, tā ka katram var izvēlēties. Konkurence ir diezgan liela, jā, daudz darītavu, tā ka ir ko darīt, lai atrast savu klientu, atrast jaunas garšas, lai visiem tā ka atrastos savi klienti. Jā. Šie svētki pievērsa ne tikai vietējo iedzīvotāju, bet arī ārzemnieku uzmanību. Tā, piemēram, viesis no Lielbritānijas, Justins, sestdienas vakarā nejauši gadījās Andrē Pumpura skvērā, taču bija ļoti gandarīts par to, ka izdevies apmeklēt tik interesantus un jautrus svētkus. Ja godīgi, es negaidīju, ka būs tik skaisti, tīri un patīkami. Maza pilsētiņa, esmu patīkama šokā. Festivālu apmeklēja arī pilsētas mērs Andrejs Elksniņš. Viņš ir viens no tiem, kurš atbalstīja ideju par šo svētku ieviešanu. Manuprāt, mums ir uz ko tiekties, mums ir ko darīt un mums ir jāiet pēc absolūti jauniem pasākumiem, jauniem formātiem. Kaut kas jāmaina tajā pilsētas kultūras dzīvē, tāpēc ka vis pie kā tu pierodi, tomēr kļūs garlaicīgs. Un mēs meklējam jaunus ceļus, jaunus pasākumus, lai mūsu pilsētniekiem pirmām kārtām būtu interesanti un arī, lai būtu viesiem interesanti. Un šodien Daugavpilī es satiku ļoti daudz lietuviešus, ļoti daudz cilvēkus no Rīgas, no pārējās Latvijas. Amerikāņus satiku parunājāmies, ar vāciešiem satikāmies parunājāmies. Es domāju, ka šī būs viena no tradīcijām un tas lielā mērā tiešām arī reklamēs mūsu pilsētu kā pozitīvu pilsētu ar pozitīvu absolūti stāstu un pasākumiem. Mērs alu nenobaudīja, bet kvass, pēc viņa teiktā, bijis ļoti garšīgs. Jā, uzkodas, tai skaitā putra, Daugavpils saimniecēm izdevās godam. Ar to svētku pasākumi pilsētā nebeidzas. Neaizmirstiet, ka muzikālais augusts turpinās, un septembra sākumā pašvaldību organizācijām būs ar ko iepriecināt un pārsteigt mūsu brīnišķīgās Daugavpils iedzīvotājus un viesus.